Re, viss ēters ir te! Čīkstu kā pagraba durvis. Nu kāpēc? Tev nevajag manis ceptās siermaizes. Tik manas sirds galertu. Aktierim Kasparam Znotiņam ir dzejsbortnieciņas, kurās viņš ieraksta sev to dzeju. Viņš krāja arī šodienas dzejnieka grāmatas, jo tie ir viņa un komponista Kārļa Lāča vecuma čaļi. Ostups Steinbergs Pujāts. Ar viņu jušanām rezonē arī Ziedoņas Neibarts Zālīt. Tieši Māras dzejoļa rindas Mīli mani radījuši koncertprogrammas kodolu. Man vienmēr ir interesanti dot tādu kā citu krāsu, iet drusku pretī, lai mums sanāk kaut kas starp cīņu un deju. Gandrīz visi Māras Zālītes dzejoļi ir par mīlestību. Tāpēc arī programmas nosaukums Mīli mani. Bet zem tā Mīli mani, tur var būt apakšā daudz kas, jo redzi, Mīli mani jau arī vai nevar skanēt kā barga pavēle. Mīli mani! Tad, ko nu tas Džeks viņai tur atbildēs? Tie dzejoļi, tie ir, man liekas, ka jaunības tur ir, jo tur vēl ilzēja jautājumi, kam viņi rakstīja, tētim vai kam. Mūžīgais jautājums, jā. Kam tie dzejnieki raksta tos dzejoļus? Tam savam dzīvesbiedram vai kādam citam? Nu, viņi tāda humoristiska dziesma, tāpēc tur arī tāds pavadījums. Koncerta izrādē skanēs arī dziesmas ar Māras Zālītes dzeju. Šis vēstījums piederas aktrisei Ilzei Ķuzulēs Krastiņai. Bet koncertā dziesma tiks arī Kasparam Znotiņam. Es nelūdzu tev it neko. Es pielūdzu. Bet visus pārējos es ielūdzu uz mūsu šķiršanos. Tā ir tāda, jā, dzejnieku izlase. Tā ir mīlestība, arī nemīlestība. Tiekšanās vienam pēc otra. Prom tiekšanās vienam no otra. Viss kopā. Māras Zālītes dziesmu tekstus vienotam stāstam sakrājas komponists Kārlis Lācis, jo viņam patīk dziesmas rakstīt ciklos, lai atklājas dzejnieks. Un februārī jau iecerēta skaista Zālītes dzimšanas dienas programma. Tā saturā un tai visā es tā iedziļinos tikai rakstot, pēc tam jau tālāk jau ir interpretācija. Pusē dziesmas nav piedziedājums, es viņas izdomājis no tās Māras, no tām rindām. Kaut ko atkārtojas, kaut ko izveidojas. Koncerta izrāde Mīli mani ar Ilzi Ķuzules Krastiņu, Kaspars Notiņu un Kārļa Lāci izskanēs 17. decembrī Dzintara koncertu zālē Ziemassvētku festivālā. Ilze Strenga, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.